Mano klasės grupė nukrėsiu savo apdirbų. Tas tai išsisaistėjęs ar mūsų eksperimentų. Mes panėmėm baltą apdirbų gabalų, un ilgam veselygą dieną šķidrumą. Un tā ir nukrėsojęs mūsų apdirbs. Rinalds ir Ķeguma komerc novirziena vidusskolas 5. Klases skolnieks, un šis esot viņa pirmais izaicinājums eksperimentu pasaulē. Šogad kopā ar citiem pamatskolēniem no Ikšķilas, Ķeguma un Lielvārdes viņš piedalījies fórumā Skolēns eksperimentē. Kā pats saka, tas ir tikai sākums. Tagad gribas vēl daudz taisīt eksperimentus. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir ļoti interesanti un ir interesanti skatīties tā darbību. Fórums tiek rīkots jau 2. Gadu. Mērķis esot ne tikai sekmēt skolēnu izziņas procesu, bet arī mācīties uzstāties publiski un loģiski formulēt domas. Lielvārdiete Laura fórumu ietvaros pētījusi visiem tik labi zināmo pienu, ko daļa no vienaudžiem, kā pati saka, nemaz nelieto, un tas nēso tik labi, jo... Nu, piens ir veselīgs un nepieciešams mūsu veselībai, viņai daudz vitamīnu nepieciešams. Vairums no aptaujātajiem skolēniem norāda, ka pateicoties fórumu aktivitātēm uz dabazinātas priekšmetiem, tagad ejot ar lielāku interesi, un varam sacīt, ka fóruma ideja ir sasniegta. Būtībā šis fórums ir paredzēts bērniem, lai radītu viņiem interesi par dabazinātiem priekšmetiem. Un viņiem ļoti patīk šis, jo īpaši sarežģīti vai īpaši ilgi šie pētījumi var nebūt. Vienkārši ikdienišķas lietas izmanto, lai radītu kaut ko interesantu, lai pašiem būtu interesanti ikdienā. Fórumu organizatori norāda, ka arī nākamgad tradīcija tikšot turpināt, un paredzams, ka dalībnieku skaits pieaugšot, kas esot manāms jau šogad. Dāca Tribocka, Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.